Sveicināti! Redījums makšķerē ar Olti. Šobrīd mēs makšķerējam. Makšķerēšanas sezona ir sākusies, līdekām liegums beidzies, spiningo visās pasaules malās, spiningo no laivām. Un līdz jūnija vidum tas ir tiešām tas brīdis, kad mēs makšķernieki vienīgai esam tie kārtīgie zivu resursu inspicētāji. Pēc tam sāksies parādīsies jau profesionālāk vai mazāk profesionāli tīkli un mūsu prieka laiks ierobežots tiks. Šobrīd visi ūdeņi vaļā un tāpēc mēs šodienas redzījumu noveltīsim laivai, laivas modernajām tendencēm 2016. Gada pavasarī. Bet ja runā par aktualitātiem, ir notikuši divi čempionāti, Latvijas čempionāts no laivām, kurš notika izgājušajā nedēļas nogalē, tas iznāk 14. un 15. Maijā Burtniekā. Uzvarēja Biedrības sporta makšķerēšanai komandu vērtējumā un arī individuāli Aldis Vārna kopā ar savu kompaņonu pirmo reizi sacensību vēsturē pirmajā dienā atveda uz svēršanu 20 līdekus. 20 ieskaits līdekus. Tas nozīmē zivi noķer, nomēr un palaiž atpakaļ. Nu, tas ir absolūts rezultāts. Tādu uzlabot tagad grūti, kur būs, jo Burtnieks bija devīgs. Visādā ziņā viņi bija vinnētāji, un ja runā par otriem mačiem, kuros bija augstas kaislības un salīdzinoši ļoti daudz komandu, tas bija maija sākumā, aprīļa beigās, 30. aprīlī 1. maijā, Pededzē notika Latvijas foreļu spiningošanas čempionāts. Tajā individuāli Uģis Circenis vinnēja no Travel Fox kompānijas, jeb komandas. Savukārt komandām ļoti labi bija Agat, tad bija Elbaits, un tad arī bija Trautnāts tāda komanda. Visādā ziņā, ja jums interesē tālāk, paskatieties fishing.lv, tur ir sacensību grafiks. Es zinu, ka no laivām otrais posms notiks 18. un 19. jūnijā Alūksnes ezerā. Savukārt foreļu čempionātu otrais no trim posmiem ir paredzēts jūlija sākumā Vaidavā. Tā kā šobrīd visi ceļi vaļā, bet mēs šovakar paskatīsimies par laivām kopā ar Gintu Zēļu. Kokiem lapas saplaukušas, un tas nozīmē raidījumā makšķerē Rolta atkal ir viens pamatīgs stāsts par laivām. Par to, kā laivas progresē, kā cilvēkam makšķerniekam modernā dzīve aizvien vairāk piedāvā visādas jaukas izaicinājumas. Mūsu laiva eksperts Gintis Zēļa. Mēs sēžam vienā laivā un parunāsim par to, kādas ir jūsu izvēles, kādi ir piedāvājumi un kādi ir nākotnes mērķi. Cilvēkam, kurš reiz pamatojoties uz Arhimēda likuma, kas nozīmē jau uz ūdeni spieža spēku, tad viņš ir tādu pašu spēku spiež prātpakaļ. Uz šitā te Arhimēda pamata mēs braucam pa ūdeni un neslīkstam. Es pareizi tā apmēram varētu teikt? Opā, apmēram tā. Klausies, mēs šobrīd sēžam tik tuvu kā nekad. Izstāst varbūt noraksturo, kur mēs sēžam un kāpēc man esi iesēdinājuši šitajā čomulā. Doma šodien tiek varētu salīdzināt visādas laiva veids. Šobrīd mēs sēžam laivā, kas, manuprāt, vispopulārākā starp cepmaņiem Latvijā. Jā. Ar piepūšamā laivu, ar parasti piepūšam ķīli, ar cieto grīdu. Daudz dažādi ražotāji šādas laivas ražo. Arī ļoti daudz dažādi lietotāji mums lieto. Tā ir tipiskais egoista komplekts. Tev vienam pašam ir ļoti ērti, un tādī gadījumā, ja tu četras reizes gadā mēģini aizbraukt kaut kur kopā vai ar kādu no bērniem vai ar draugu, tad arī vieta pietiek, diezgan komfortabls pasākums. Nē, nu tagad sēžam, nu viss jau ir kārtībā. Cik, kas man nepatīk? Cik viņa garo? 3,5 metri. 3,5 metri, jā. Kas pirmais, kas man nepatīk šajā laivā? Jūs vēl nebijāt atbraukuši, es viņu saliku kopā. Jā. Nu tad man likās, ka... Jā, es zinu. Obligāti vajag palikt airus apakšā. Airi ir domāti šajā laivā tāpēc, lai viņus paliekot zem grīdas savienojuma vietās, var vieglāk uzmaukt šitās drausmīgās sānu muftas. Šajā te vieta ir ļoti bīstama salīšana. Tāpēc, kad tu liec vienu, otru, trešo grīdu kopā, viņus jāsaloka kopā, un tad pirms piepūš šito te ir jādabūt šis iekšā. Šeit var pirkstus pazaudēt, šeit var pirkstus pazaudēt, un var vienkārši nesalikt viņus pareizi kopā. Ja nezinu, kā apakšā, šeit ir jāpaliek airis. Tam piepūšajām laivām, ja viņas izjauc un saliek, šis te ir patiešām briesmīgs pasākums. Savukārt ķīli cauru var padarīt viena šinī galā, neveiksmīgi izkirtusi džiga galva. Tanī brīdī, ja viņa pabrauc vēl kādā viļņainā dienā, tev laiva sāk laist ar garantiju. Kas ir pluss noteikti piepūšamā laivā šitādē? Tas ir, pie tā mazā izmēra viņa ir stabila.
Mēs varam arī trietā, tas tur šur staigāt, 3,5 metru garu laivu un, normāli tas viss ir. Cik liels dzinējs ir optimāls šitādai laivai? Maksimālais ir 20 zirgspēki, šobrīd mēs braucam ar 5 zirgspēkiem. Un ko mēs šodien noteikti notestēsim, kas ir mūžīgais jautājums, vai 3,5 metru gara laiva, 5 zirgspēku motoru izceļās uz glisi. Jā. To mēs pārbaudīsim. Nu, šobrīd... vēl pārbaudīsim noteikti, kas ir interesanti, lai mēs saprastu aptuveni. Mēs esam trietā laivā, pamēģināsim, cik ātri viņi iet ar 5 zirgspēku motoru. Pamērīsim ātrumu. Optimāli viņi domātu vienam, nu, maksimums diviem cilvēkiem, ja? Ja cik viņiem tur rakstīts? 5. 5? Tad jau ies. Es piesprācēju. Aiziet? Aiziet. Ar sprinteriem jāmēr rekordi, ja trīs cilvēki sēž 3,5 metrīgā laivā pie 5 zirgspēkiem, iespējams ātrums pa vējiem pārsniegs 10 km stundā, maksimum pret vēju nepārsniegs. Vēl viena lieta ir tagad mēs pamēģinājām trietā. Laiva, protams, neceļās glisē, viņa stumja ūdeni, braucam mēs 10 km stundā. Jā. Bet tas, ka es dodu pilnu gāzi, tas absolūti nav vajadzīgs, jo mēs dabūsim to tūlīt tos pašus 10 km stundā pusgāzīt un tērēsim mazāk degvielu. Piepušamai laivai pilnīgi noteikti viens plus, ko es gribu uzsvērt, pateicoties progresam, ir tas, ka tu var saķibināt kādus pribambas, kurā malā gribi, jo šitos te, reka tev te gribu eholotu tajā pusē, gribu eholotu šitajā pusē, gribu glāzīšu turētāju. Viņi var pielikt šeit vai šeit. Tagad tas progress ir iespējams, un es skatos, ka tev tur vēl viens interesants. Jā, ankuri ielēdzamies. Tas ir baigi ārtais. Nākamais. Un vēl nākamais. Priekšā ir tā kā vadula, pa kuriem laižās ankurs lejā. Tad ir vēl viena vadula šeit, lai neiet šņori pa taisnā pa vidu, lai netraucētu. Jā. Un šeit ir... Nu, fiksētās, jā, jā. Un re, kā tas notiekās. Tagad mums ankurs, pieņemsim, ir ielaists. Jā, es mēs gribu braukt tādā. Tu gribi braukt projām. Vienkārši ņem šņori, elts. Ankurs ir galā, pasties šinī vietā. Jā. Es vienkārši atlaižu, viss, un viņš apstājās. Tu vari braukt tālā. Varam braukt tālāk, ankurs tur priekšpusē karājā. Un savukārt šie moduļi, tu viņus var salīmēt kā un cik daudz tu gribi. Tu viņi var to ankuru darbināt kaut vai jā, kaut kur vispār, tu liep kuras laivas vietas. Tad gribam ielaist ankuru. Atliek, palaist šito un laižam iekšā. Viss ankurs, kad ir uz dibenu, tad nofiksējam šo un viss. Un tagad man ir niķis tāds, kad man iepriekš gribējās šinī pusē, tagad man gribās tajā pusē, jo šeit es likšu eholotu. Kā mēs to varam izdarīt? Rekur ir. Otrā jā, pusē ir tieši tādi paši. Jā, to pārliekam uz šito pusi. Šobrīd mums šeit ir eholots ieliks. Jā. Tieši uz tā paša principa. Un aizmugurē mums ir ieliks. Rekur, ja mēs patīk vilcēt, rekur ir kārta turētāja. Un visi šitos te komponentus mēs varam mainīt, likt, kur mēs gribam. Dāmas un kungi, testējam. 3,5 metri, 5 zirgaspēki, vai var izcelt glisē. Glisa tas nozīmē daudz ātrāka un ekonomiskāka pārvietošanās ar laivu. Secinājums, Giņ. Laiva, kura trijiem iekšā sēžot stūma ūdeni ar lielu benzīnu patēriņu ar ātrumu 10 km stundā, ar mani vienu viegli ņem, glisē un ātrums ir 24 km stundā. Ar piecinieku 3,5 metri. Lūdzu, zin, ko mēs varētu pamēģināt? Nu? Diva tā tevi. Diva tā, vai nāc iekšā pamēģināt? Kāpēc kāpēc? Es iešu priekšā, tu iesi aizmugurē, pamēģinām. Izskatās, ka divatā viņš arī varētu būt izstampājams. Trīs varētu būt jau bišķi par daudz. Divdesmit divi!
kāds secinājums? Vienam glisē 24 km stundā, diviem glisē 22. Tā atšķirība ir visai maza, ko? Jā, galvenais saprast to robežu, kurā brīdī, nu, kad ir pārsniegts tas svars. Es domāju, ja mēs būtu divatā un vēl makšķera lietas, tad būtu, nu, tad, un ja tu būtu tā kā es, tad variantu nav. Tad variantu nav. Bišķi savādāk makšķerēšanas laiva Amerikā ražot, ko jau mēs jau divus gadus jau esam testējuši. Un cilvēki jau otro gadu brauc ar viņu. Raskaži svoj opis no šot lotki. Года два выбирал. Чего только не перебрали. Все бустеры, мустеры. Перелопатил все американских производителей всех. Вот. И тут появился Гинт. Который имеет лицензию на поставку сюда. И решили вот посотрудничать. Все хорошо, все довольны. Человек ламик так зелень. Kādi ir viņa potenciāli riski? Nu, viņam faktiski tas alumīnijas ir stiprs, nesadauzāms pārāk. Nekas viņam nevar notikt, viņš sēž baltās čībās, viņš jūtās tā kā baltais cilvēks. Ja? Tā ir. Mēs jau pagājuši, kad testējām pašu šo laivu arī. Jā. Nu, viss tur ir labi. Viss ir labi. Amerikāņu komforts. Amerikāņi domā par makšķerniekiem vairāk nekā tas vēsturiski Eiropā pieņems. To jau mēs izsecinājām. Tāpēc amerikāņu laivas līdz zināmam brīdim bija mūsu modas etalons, tā varētu teikt. Arī šobrīd. Bet laiki ir mainījušies. Es zinu, Ukrainā ir uztaisījuši laivas, pa kurām mēs vēl varam parunāt. Parunāsim, jā. Ja citē filmu Briljanta roka, šobrīd mūsu egoistiskie šorti ir palikuši jau par tādām diezgan elegantām biksēm. Mēs esam pārsēdušies no piepušamās laivas uz cietu laivu. Kādi plusi, kādi mīnusi šitām ir? Tūliņi sajūtīsim. Pirmkārt, lielākais pluss, kas ir cietajām laivām, ja ņem ārējo izmēru, tad vieta ir gandrīz tik pats, cik ārējais izmērs iekšā. Jā. Piepošamām laivām, ja tu ņem 3,5 metrus, jā, tad iedomājies, cik tā balons novēdams, cik tev ir vietas. Jā. Šī laiva ir 4,30 garumā. Paskaties, mēs esam trietā, man liekas, ka vietas mums pietiekās pilnībā. Jā, viņš ir tālu. Šā ir pavisam vienkārša laiva. Kaut kas līdzīgs padomju laikos ražotajiem progresiem, krīmiem un tā tālāk, bet amerikāņu izpildījumā. Tātad tas nozīmē, ka viņai droši vien ir arī tas labāk aptekamība, tāpēc, ka amerikāņiem tas lielais vēja ir. Nu, šim varbūt nav tik liels. Šim nav tik liels, jo šai laivai paredzēts maksimālais motors ir 20 zirgspēki. Mēs šodrīd drosim to pašu 5 zirgspēki, ko ar piepošamo laivu pastīsimies, kā tas sajūtas ar šo ir. Tad atkal skatāmies maksimālo ātrumu. Ko vēl glisē, jo viņi droši nevar iziet. Nu, pārāk garī. Viņi būtu 3,5 metri, tad viņi noteikti iziet. Bet pamēģināsim. Varbūt to visvieglākais varbūt arī šādu laivu var izcelsies. Tātad šobrīd mēs skatāmies bāzes modelīti cietā laiva, 5 zirga spēki, tests uz ātrumu. Aiziet! Trietā esam. 5, 8, 9, 10, 11 km stundā. 10-11 km stundā. 12. Tur kāds pretvēj. 11. 12. 4. Ja tomēr stumām ar visu laivu ūdeni, tad šeit ir, laiva ir stipri lielāka. Jā. Ir 4,35 garums, platums ir 1,70 m. Bet es godīgi sakot, to mazo laiviņu es negribētu zināt, kā tas ir ūdenī, kad uznāk asais vilnīca. Daugavā te tāds ir. Ar šo laivu es pilnīgi mierīgi. Jā, šeit mēs būsim sausi. Tur mēs būsim slapi. Jā. Labi. Un vēl viena lieta, ko es gribu pateikt par šo laivu, kas man uzreiz patīk. Ir tāda, ka mēs jau kā sportisti uzreiz skatāmies, vai ar viņu varētu braukt kādā sacensību posmā vai nevar, kad ir divi sportisti un tiesnesis. Te vietas pietiek trijiem, arī trijiem makšķerēt pietiek vietas. Un vēl viena lieta, par ko ir padomāts vai nav, bet ir tas, ka es varu apstāties. Un ir tehnikas, kuras prasa to, lai tu tvičo labāk ar kātu lejā. Šeit šitie te izbīdījumi un arī tas priekšējais sēdeklis iedod to, ka es varu strādāt sev mīļā
manierītē. Tas nozīmē, ka es varētu dziļajam džigam likt arī multiplikātoru un cipināt, tāpēc, ka man ir iespēja viņu izstrādāt labāk, nekā tad, ja es sēžu silē, kurā es tikai šitā kaut kā varu strādāt. Jā, makšķerniekiem domāt vairāk šī ir, vai ne? Jā, nu vienīgi galīgi nepiemērot dzinējs, bet arī redz, ka mēs arī apieciet dzirviem ar tādu laiku, var, lai var pabrākt. 12 stundā mēs uzstumām, un viņš nestum ūdeni, viņš slīd. Jā, vēl pamēģinās ar vienu, varbūt nu, tas būs baigais brīnums, bet izbrauc viens, varbūt viņš izceļās arī. Lisi. Ar jūsu laivu, jebkuru kaprīzi, braucam. Kilometri stundā, Gint, kāds izskatījās no valas? Man liekas, ļoti viegli izcelt glisē ar pieci. Nebija glisē. Nē, viņa tādā pusgursē bija. Nu, pa valsts kurs motoru. Nu, protams, ka pieci. Rādītāji tam patās. Bet cik šitam maksimālais domāts? 20? Šitam ir 20. Šitam 20. Ar Fikolo 20 zirgspēkiem ir ļoti komfortabli viss, bet manuprāt, tas 3,5 20 zirgspēkiem ir jau tāds nedaudz ekstrēms. Ja tu bišķi tasāk paliks visā brīnu varbūt, bet nu, es domāju, pagriezienos jādomā līdz. Bet ar šo es domāju, ja tu uzliks 20, es domāju, tu vari sasniegt 35 km stundā ar diviem cilvēkiem diezgan viegli. Jā. Ne? Labi, tātad šeit ir 20-21 km stundā, bet tā nebija glisti, tu sāki. Ja tā nebija glisa, un šī laiva ir rēķina stīpri lielāka gan platumā, gan garumā par piepošamo laivu. Klausies, skaidrs tu man esi apstāstījis mīkstā pieejamākā laiva, cietā pieejamākā laiva. Bet uz kuriem ir aizgājis laiva progresa, tu man var pastāstīt? Vēl pa vidām ir viena laiva rekord. Ā, rips? Mīkstā ar cieto kopā. Mīkstā ar cieto apakšu. Jā, tas saucamais rips ar stiklšķiedras apakšu. Jā, tam nekas nenotiks tenī gadījumā, ja tu kaut kam cietam un riebīgam uzdursies, tu varēsi izbraukt krastā. Viņš ir gaitas īpašībās līdzīgs. Viņš ir gaitas īpašībās līdzīgs kā cietā laivā. Jā, un stabilitāte ir akal kā mīkstai laivai laba, bet ir akal viens mīnus. Redz, ārējais izmērs ir liels, jā. Bet iekšā vietas nav. Vietas nav. Nu, parādi man, kur progress ir aizgājis. Nu, iesim skatīties tālāk, kur tiešām, kur progress aizgājis. Tā laikam ir pirmizrāde. Tā laikam ir, jā. Nu, šitādiem klipsīšiem piešstampājām stents, tā ir baiga ideja. Šitā ir stikla šķiedras laiva? Nē, alumīnijas. Alumīnijas. Kam viņi domātu un kur viņi ir radīti? Radīti viņi ir Ukrainā. Tas spinuāla saimnieks ir tāds ritīgs copmanis, kā tas sākums pats ir bijis, kad viņš meklēja sev ideālo laivu, nevarēja atrast. Tanī laikā tie bija kaut kādi 10 gadus atpakaļ. Ukraina amerikāņu laivu maksāja ārprātīgu naudu. Un tad viņš sāka pamazām būvēt savus pirmos prototipus un laivas priekš sevis. Mm-hmm. Tad viņš uzbūvēja veiksmīgi, un tā pamazām tas aizgāja līdz nopietnē ražotnē 300-350 laivām gadā. 300-350 laivām gadā? Tas ir šogad, ko sola. Lā, tad tas ir alumīnijs, un tas ir jau postpadomu bloku inženieru pilnveidojums amerikāņu versijām. Tā es saprotu? Baigi sarežģīti pateicu. Nu, respektīvi, iepriekš amerikāņi ražoja labākās laivas, un tas bija basu laivas. Tagad mēs pavasara atpūtas tajā izstādē atceries rāpojām ap divi un domājam, kā tas būs, ka šitā dīvainā liekuma laiva vairs neizskatās nemaz tik dziļš vēja, bet viņai ir tāda dīvaina uz āra izspiešu vaigi. Kā tas ietekmē gaitas īpašības un ko tu esi ar viņu iztestējis un pie kādiem secinājumiem nonācis? Šī vietā, redzi? Tā forma ir ritīgi piedomāts pie visa. Tas palīdz līkumus. Tas varētu būt stabilitāte kaut kādās manevros. Jā, stabilitāte manevros, un vēl šeit ir izliekums uz leju, kas arī strādā nedaudz kā trimplāksnes pie izcelšanās palīdz. Jā. Un kas šitām laivām ir interesanti, ka viņas ar 60 zirgspēku motoru, viņas attīst diezgan labu ātrumu. Viņas ir uztaisītas līdzīgi kā sporta laivas.
ar ko brauc sacensībās. Tieši tā forma un visi tie redāni un viss pārējais, kā viņi sabūvēti ir. Tu tie paņemti sporta labi pieredzi. Jā. Ko nozīmē diezgan liels ātrums? Nu, es tagad, mēs nu patās fantazējām, ka, piemēram, tas Almacraft bāzes modelis ar 20 zirgspēku motoru varētu attīstīt 35-36 km stundā. Šāda laiva ar 50 motoru. 60 zirgspēkiem viņai vajadzētu iet ar pareizi dzensko ap 60 km stundā. 60, divreiz ātrāk. Jūs varbūt jautāsiet, kāpēc man būtu jāskrien ar 60 km stundā. Atbilde ir vienkārši, tanī brīdī, kad tās ir sacensības, vai ar tanī brīdī, kad šāda laiva dod rocību un iespēju manevrēt nevis tikai viena ezera ietvaros, bet, piemēram, pamēģināt Ķīšu ezerā, tad aizbraukt līdz Salkrastiem un pabeigt vakar Daugavā, tad, lūk, šis ir tas rīks, ko to var izdarīt. Nu, tas atkarīgs no katra galmas un vēlmas un iespējām, bet skaidrs, tad 60 zirgi, 60 km stundā šāda laiva braucot. Tu esi mēģinājuši to laivu jau gaitā? Jā, es gan viņu pagājušajā gadā Ukrainā mēģināju uz ūdens, gan šobrīd jau vairākas laivas jau čempionātā noteikti pamanīju. Jā, es pamanīju finvalis. Arī Lucky Johnam un arī Ebotam ir divi finvalis. Jā, tieši tā. Ir pamats būt lepnam. Savu laivu es parādīšu brīdi vēlāk. Angler 555 sporta angler 5,55 m garš. Ja? Jā. Motors 150 cm. Ātrums 84 arī ideāls dzensko. Tu ar viņu esi makšķerējis jau kāds 2 nedēļas? Nē, 4 dienas. 4 dienas. Sacensību dienas no tām bija 2. Jā. Pasaki, kādi ir tavi, nu, kvalitatīvie secinājumi par šo laivu? Par šo laivu ir, varbūt atceries, daudzas gadus atpakaļ, es teicu, ka būtu ideāls risinājums, tā kā basu laiva, amerikāņu izpratnē, bet ar deep vēlē, ja viņi var normāli pārvietoties, nu tad beidzot tas ir noticis. Šis ir tāds? Jā. Tad redzi, pēc tiem visus, kā mēs sēžam, šeit ir viens peņķis šobrīd ir izņemts ārā. Šeit ir trietā sēdēt rindā un milzīgs daudzums ar kastēm, kur visi salikt un kātu. 10 kārts ir 3 metru garumā, ir noliekam zem grīdas. Galvenais ir tie laukumi, par kuriem tu var pārvietoties makšķerējot. Vai varētu teikt, ka finvals ir Eiropas atbilde amerikāņu sporta makšķerēšanas tādai laiva būvē? Viennozīmīgi, jā. Kā tā laiva ir izstrādāta? Tie paši ukraiņu ražotāji, komunicējot, konsultējoties ar Krievijas pala līgas džekiem, radīja šo laivu. Un te ir arī tādas nianses, visādas sīkumi ir nenormāli patīkami. Ko tu dari mačos ar savu uzturamo tīkliņu milzi? Kur tu viņu liec? Jā, re, kur šajā kabatā es viņu liek. Šeit tu liec šajā kabatā es viņu liek, jā. Tad es saprotu, ka man nevajag nekādas makas, un katrai somai ir arī atsevišķi kaut kādu lādu, ko viņi nobūvē. Es tā, tagad, kad bija Latvijas čempionāts, mums bija pilnīgi virspusēt, un vienu mantu neredz, viss ir apakšā salikts. Divainos veidos attīstās tā makšķerēšana. No vienā virzienā mēs skatāmies ar vien jaudīgākas laivas, ar vien ērtākas. Līdz ar to visas iespējas pilnveidoties stāvot uz ūdens. No otras puses, paskaties tur krastā, cilvēks makšķerē. Arī džigo. Un ticiet, man bez savu lomu nepaliek. Tas ir cits virziens, cita attīstības schēma, un to sauc par street fishingu. Jo tajā brīdī, ja pilsētā cilvēks brauc un makšķerē kaut kur no krasta, to sauc par ielu makšķerēšanu. Tas ir plaukstošs pasākums, bet par to gan jau šī gada garumā. Nu, tagad jānoķer zivs, ja, Ginta? Tie tādi saka, ka olds redzījumos neviena zivu nevar noķert. Es arī māju. No šī asarīša, kurš ir pirmais, un šogad ir džiga nostars, mēs redzam, ka viņam ir nārsts beidzies, bet blakus dzīvo diezgan kauslīgi zandarti, kuriem arī nārsts acīm redzot. Tas ir mēģinājis viņu sakost. Bet citādi mazējs ir atpakaļ un saka, mīļie draugi, Daugavā ir asarīši, mēs ķersimies, tik līdz būsim atgūvuši formu. Šobrīd redz, kāds viņš pēc nārsta tāda zviņas, tādas, viss tāds, tā kā napaciņš, tāpēc viņš ēd.
Bet paies kaut kādu pāris mēnešiem, viņš sāks atgādināt kukulīti, tāpēc, ka mums ir bagāti ūdeņi, viņos dzīves labi uzbarojās. Pasties, kāda viņam smuka. Vaigu tā krāsa ir. Ne. Nu, zaķīt mans. Uz redzēšanos.